Operācija latvieši uz sāls adatas. Pirmā epizode. Kāpēc par daudz sāls ir kaitīgi? Lielākie sāls ēdēji – Latvijas vīrieši. Lietot narkotikas ir slikti un veselībai ļoti bīstami, un tas pat ir noziegums, ko zina te jau visi. Kaitīgi ir arī smēķēt. Nikotīns izraisa atkarību, un smēķēšana būtiski paaugstina riskus iegūt vēzi, un par tās bīstamību tiek atgādināts uz katras cigarešu paciņas. Alkohols, ja ar to aizraujies, arī nekā laba. Nodzertas aknes, sabojāt nervu sistēma, un jauniešiem to nemaz nepārdod. Cukurs un saldi dzērieni un visādas kūciņas arī gana labi zināms, ka labāk atturēties. Bet sāls... un pajautājam cilvēkiem, ko viņi par to domā un zina. Cik jūs ikdienā daudz sāli lietojat? Es domāju, ka daudz. Nu, gramos es nemāku precīzi pateikt, bet nu, uzturās viņu regulāri lietoju. Vai jūs līdz šim zinājāt, cik ir tas ieteicamais daudzums sāls, kas cilvēkam ikdienā ir jāpatērē? Nē, nezinu. Nezinu. Nē. Tu es nezinu. Nav ne mazākās jausmas. Es cenšos samazināt, bet nu, tā, ka gribas, tad lietoju. Man šeit lietoju samērīgā daudzumā sāli. Cik tas būtu? Kādos gramos esat skaitījusi, cik tas būtu? Nē, neesmu skaitījusi. Un kuri varētu būt produkti ar lielu sāls daudzumu? Riekstiņi. Našķīši tie sāļie. Man jau kādi čipši, kaut kas tam līdzīgs. Čipšos. Čipši. Sīķe. No maz sālītais gurķītis. Sālītis fečs varbūt, jā. Sālīt gurķi, nu tas, kas sālīs, tas ir saļš, nu tā. Nu, kā redzams par sāli, tomēr visai tumša bilde. Un sāļākais produkts, lūk, pirmajā vietā čipsi un čipsi. Bet vai taisnība? Un intereses pēc salīdzinām. Lūk, ādažu čipsi ar tomātu garšu. Sāls daudzums tajos uz 100 gramiem 1,4 grami. Bet, piemēram, augstākā labuma doktora Desa no Rēzeknes gaļas kombināta, sāls daudzums uz 100 gramiem 2,3 grami, jeb par 50% vairāk nekā čipsos. Un vēl, piemēram, Rimi Basic ātri pagatavojamās nūdeles ar lielu lopu gaļu. Sāls daudzums uz 100 gramiem 5,5 grami. Oho, jeb 3 reizes vairāk nekā čipsos. Bet kāpēc par to satraukties? Un no vienas puses var teikt, ka neviens ēdot sāļus ēdienus vēl nav nomiris, bet no otras sāls, kuru regulāri lieto pārmērīgi uz cilvēku veselību iedarbojas lēni, bet tajā pašā laikā pamatīgi. Sākumā bojājot cilvēka asinsvadus, stāsta kardiologs Andrejs Ērglis. Skaidrā lieta ir tā, ka šis paaugstinātais sāls daudzums tad tieši faktiski ir tas, kas mums aizstot to šķidrumu organismā un paaugstina asinsspiedienu. Un, ja detalizētāk, tad lūk šāda aina, ko sagatavojas Lielbritānijas sirds fonds. Un sākas viss ar nierēm, kas palīdz organismā regulēt ūdens daudzumu. Ja par daudz, tad mēs to izvadām laukā, ja par maz, tad mums slāpst un gribas dzert, un mēs to uzņemam. Sāls ir tas, kas piesaistā un prasa ūdeni. Ja mēs sāli lietojam daudz, organismas ūdeni neizvada vislaukā, bet saglabā. Vairāk sāls nozīmē vairāk ūdeni asinsvados, un lai to organismas spētu pumpēt cauri, palielinās asinsspiediens un tālāk... Laika gaitā augsts asinsspiediens liek jūsu asinsvadiem strādāt smagāk. Tādēļ to sieniņas sabiezē, samazinot vietu asinsvadu iekšpusē. Jūsu asinsspiediens pieaug vēl vairāk, un līdz jūsu orgāniem var nokļūt mazāk asiņu. Mazāk asinis, mazāk skābekļa sirdī, smadzenēm. Nepietiekams asins daudzums jūsu sirdī var izraisīt stenokardiju vai pat sirdslēkmi. Nepietiekams asins daudzums jūsu smadzenēm var izraisīt insultu vai kādu no demences veidiem. Ja īsumā sāļāk ēdieni, ar laiku augstāks asinsspiediens un vecumdienās demence un vēl visādi riski. Ir paaugstināts asinsspiediens, tad jābūt tie loki sāk veidoties, kas jāpārauj. Mums ir kā vai ne, mums vienkārši pastiprināt, viss strādā. Nu, kaut vai sirds jums strādā pastiprināt. Sirds jau ir mehānisms, tur vārsts, tur lapiņas un vispārējais. Tas ir, nu, tas tā kā jebkurš metāls nodilst, jebkura, teiksim, mehāniska ierīca nodilst, tāpat arī sirdsniņa nodilst.
Jo tas ritms ir lēnāks un jo asinsspiediens ir zemāks, jo pēc būtības viņš var ilgāk, jūs viņu tā kā saudzējat, jūs tā kā viņu nepārslogojat. Un tieši tas attiec uz citiem orgāniem, gan uz nieriem, gan uz aknām, gan uz plaušām, uz jebkuru smadzenēm noteikti. Un augsts asinsspiediens ļoti izplatīta problēma Latvijā. Lūk dati par to no īpaša 2019. Gada pētījuma par riskiem sirds un asinsvadu slimībām. Pētīti un mērīti vairāk nekā 4000 cilvēku. Un paaugstināts asinsspiediens vismaz 140/90, piemēram vecuma grupā no 55 līdz 64 gadiem, jau pusei vīriešu un 38% sieviešu. Vēlākos gados vēl vairāk. Un iemesli – smēķē un ēd treknus un sāļus ēdienus. Un problēma – par daudz sāls ne tikai Latvijā un Eiropā kopumā, bet visā pasaulē. Un nevelti samazināt sāls patēriņu kā vienu no globālajiem mērķiem, izvirzījusi arī Pasaules veselības organizācija. Lūk 2017. Gadā noteikti 9 globālie mērķi līdz 2025. Gadam. Starp tiem – samazināt sabiedrībā augstu asinsspiediena līmeni. Un tam ir domātas dažādas zāles. Samazināt alkohola patēriņu un smēķētāju skaitu. Un par 30% samazināt patērētā sāls daudzumu. Un jo agrāk par to visu sāk domāt, jo labāk. Mums vēl vairāk ir jāmēr jau bērnībā. Mums jāsāk no bērnības mērīt, tad asinsspiediens ir. Un īstenībā tas tāpat kā jūs to zobus māciet mazgāt bērniem, tāpat ir jāmāc arī tā ēšanas paradumu. Un viens no ēšanas paradumiem ir nelietot pārāk daudz sāla. Piedom, sāla var aizvietot ar ļoti daudzām citām lietām. Pipariem, kas ir absolūti labi. Un īstenībā otrādi, kad es domāju, ka pipari, rada kuņģi jēlam vai ko, bet ne otrādi viņa ārstē. Tur ir tāds speciāls skāps, kas padara to, kas ārstē to. Bet ko nozīmē lietot sāli pārmērīgi? Un te svarīgi atzīmēt, ka bez sāls organisms arī nevar. Un sāli vajag, bet optimāli. Vienas dienas maksimums – 5 grami. 5 grami. Tīrā izteiksmē tā ir viena teikarote bez kaudzītes. Bet, un kas jāņem vērā, tīrā veidā mēs jau sāli neēdam. Sāls ir maizē, sāls ir sierā, sāls ir desā, kečupos, un vēl pasālām zupu, un vēl kartupeļus. Un tā tas arī salasās. Un cik daudz salasās? Un 2020. Gadā par to savu pētījumu veicis Zinātniskās izpētes institūts BIOR. Kopējais secinājums, ka 70% Latvijas iedzīvotājs sāli ikdienā uzņem vairāk nekā vajag. Un visvairāk vīrieši. 5 gramu vietā vidēji patērē 12,8 gramus, sievietes 8,9 gramus. Un galvenie sāls avoti, kas arī pētīts gaļa un dažādi gaļas izstrādājumi, vēl arī maize, no piena produktiem ar sāli bagātākie cietie un puscietie sieri.